sveiciens no kolhoznika Andruhas. Skaties, es esmu iebricis līdz ceļiem. Silečs līdz ceļiem, kukurūza. Jop, tu vai šumāt. Ja drit vai kociņ. Tā, šodien jā, tad mēs vēl... Šodien mēs vēl pamīcīsim skābarības bedri. Reku jau šitik daudz es sadarījis. Diezgan, cik tas ir litrāža? 689. Tas ir daudz, jā. Kompaktīgi, 100%. Ļoti labi, jā. Paņemsim tulīt MTZ. Smuko MTZ. Un brauksim uz lauka. Tur bišķiņi palika, jā, bet nu tu šodien tā, lai var parādīt, ko es ar to kukurūzu, kā tur vācās, jā, un kā tā kukurūzu vācās, un nedaudz pamīcīsim to visu. Ok, labi, braucam. Nā, neliels apgreidiņš te. Neliels apgreidiņš skatās. Man ir dubļi saveidojušies te. Jūtat, kā iet. Bet traktors uzreiz ļoti netīrs palika. Tajā galā jau jumzis arī man gaida. Bet es domāju, ka man ar šito pietiks tikai. Jo tur man liekas, ka palika nedaudz tikai un... Nav tik daudz. Lai būtu pabiem traktoriem kopā. Nu, varbūt otrā traktorā būs varbūt nedaudz. Tad to mēs vēl redzēsim. Logs galīgi netīrs. Pagais tepat. Man tepat to redzēja griezt kaut kur. Neku tur augšā, jā. Šita te aiz pieturs. Ieslēgsim pagrieziena. Jā, nu šita braucot šeit ir tik šaura vieta. Kad jāskatās tā, lai piekabē borti iet. Tulīt iebrauksim. Skatieties. Skatās, redzat? Es te pirms tam jau braucu un atdūros pret... Gan arī sabruka tas viss, tā viss esi tikādi, man te viss... Viss tas jumtiņš gan arī nobrauca prom. Nu, pārmetam ātrumā. Kukurūzes lauks liels bija, jā. Diezgan te bija ko darīt. Jumzīt stāv. Tā. Un reku mūsu foršais kombainīts. Tā, atveram piekabītu vaļā. Jā, es nezinu, kāpēc es zālešu to nedarīju, neatvēru. Viņš tā kā bišķi labāk. Labāk tur to. Labāk, kā teikt, tu, kā saka, spļauj iekšā. Tā, hopā. Lecam ārā. Lecam kombainī iekšķ. No, aiziet. Aiziet pļaujam, bet tas kombains gan īsmā diezgan skaļais ir. Man durvis palika vaļā. Nevar jau atstāt. Piebraukšu pa tuvām, kombains ienesīsies, neredzēs, nonesīs. Iedodam grīdā bišķi. Nu, vat, šitā te viss tas notiek. Tagad uzliku kombainim automātisko, lai viņš tur brauc. Jo šitas jau augsta tā vieglāk, tam man nes tagad es ar traktoru vizinot līdzi.
kas tu man šodien paņēmās līdzi? Kurš strādā? Kaut kāds bābiets pie ruļiem. Nu labi. Lai jau brauc, ja labi brauc, lai brauc. Es tev neko neesmu nobloķējis. Kur tu gribi griezties tagad? Kas tev ir kombaini? Man te caur krūmiem jābrauc, un tu te gribi kaut kur tā kā karalus griezties. Laikam jūtami bābietis pie ruļiem. Jā, un kaut kas tam kombainim arī pa tuvu piebrauc. Pa tuvu vai arī nedaudz tālāk, viņš ir domāt, ka viņu esmu nobuķējis. Es ceru, ka dzirdat man, ka tas kombainis tiešām nenormāls karš. Paskatīsimies, kas tas pa bāvēt un ko da. Anita vai kas viņai tur pie ruļiem ir. Nu labi. Cik man te daudzi palicis. Nu, viens, divi, trīs. Nu jā, jumzī teiksim kaut kas sanāks arī. 30% no šitā jau. Tak nenobloķēja tevi. Kas tev ir? Brauc savā gaitā kombainā. Es braukšu savā. Es gar pašu sētu nobrauc. Nu, kur tu gribi braukt tagad? Nu, kas ir ar tev? Nu, pasies, nu, viņš kaut kādā vecene brauc. Kur pašu sētu nobrauc, pat neredzēju viņu. Un atkal redzēt. Kaut bābies pie ruļiem, tad nekas te uzreiz neiet. Iepriekšējais tas taisnā līnija GPS bija palicis. Uzreiz sarauks tūri man normāli. Jā, es lieku kaut ko 9 ātrumu, kaut kāds 9-10. Plus mīnus un tad... Tā, lai viņam turu līdzi. Bet tepat redzams, rekur ātrāk iet nedaudz. Uzliku 10, iet ātrāk. Jā, tur ir 9. Nevar braukt arī pa priekšu. Nu, un šita pa smuku apgriežas. Ļoti dīvaini, jā. Pirmī tur griezās rotē kaut ko nenormāli. Gatava, braucam. Redzat? Jā, ar skatu nevar rādīt, baigi, tad ritīgi viss skaļš tur nenormāli. Salonā klusāks nedaudz tomēr. Vienu vienīgi tad es attālinu un tad
Lūk šādi. Šitā ir labi pareizi. Un nedaudz tuvāk. Un šitā. Tak nekur nekas nav nobleķies, ko tu pa visu kukurūzu lauku tik mīcies. Ej tu nosi. Moži viņai sēta traucē, tāpēc negrib braukt. No, traktors sāk spolēt. Kā smagāka krava, kā vairāk iekrāmē, tā traktors sāk pat īrmu spolēt baigi. Redziet, lai labai stūrī tur ir šitas tas riteņu izspolējums procentos. Tagad ir 19.23 jau. Un blakus ir turbīna. Kādiem apgriezieniem turēt 90% apgriezieni. Nevis apgriezieni, bet kādu jaudu. 90% jaudu iet. Samauksim kukurūzu, samauksim šito čafu saucamo. Samīcīsim. Jau, kas notika. Kaut ko klaviatūru man neklaus šodien. Nezinu. Kaut kas nav te riktīgi. Samauksim čafu, samīcīsim, vai ne, un es pat domāju, ka mēs brauksim mežā kokus griezt. Jo ir jāpagaida, kamēr arī lopus vēl nevar ņemt, jo jāpagaida, kamēr mums skābarības bedrē saskāpst līdz 100%, un tam mēs tikai varēsim taisīt to TMR-u, govīm barību. Tāpēc es domāju, uz to laiku mēs varēsim brauc uz priekšu, varēsim mēs iebraukt mežā un vismaz pāris kokus, lai paliec ilgots, lai izgatavo mums. Un tā mēs varēsim iegādāties govis. Un tā, ka būs govis noteikti, nevelk traktors. 40% rati spolējās. Vajag priekšā, man liekas, lielāku atsvaru. Aiziet, mautam. Jā, 30%. Jā, pie kokiem man ir superīga tehnika jau noskatīta. Ir arī husvarna, kaut ko varbūt ar rokām nogāzīsim kādu koku, bet no,
pārsvarā tehnika gāzīsim, lai tas process iet normāli. Kā kolhoza laikā riktīgi. Ar tehniku, lai... Jābrauču tas krūms, nebrauksim cauri, apbrauksim krūmu. Jāļauj vismaz tie krūmi izaugs lielāki, tad būs koki. Sākās te mīdu visiem pāri. Pagaid, man jāuzņem apgriezienu, vecenīt. Šitas brauciens un vēl apakaļ. Jā, nedaudz jumzī būs. Nu nekas, nekas, baigi labi. Nu nē, esi bloķēts. Nu ko tu, nu kas ir? Nu ko tu ņemies kāds bloķēts? Es tikai bišķi priekšā aizbrauc. Labi, šito traktoru likšu mierā, braukšu ar jumzi kvartulī. Sāk baigās polēšana viens anāk. Zin kā arī diezgan piekrāmējies un tad... Grūti pabraukt viņam. Jumzi man vajag kaut ko paivilt. Aiziet. To noslāpēsim, pārlieksim jumzī. Durvis, lai paliek vaļā, lai bišķi pavēdinās. Un arī uzdūros uz dakšām. Tā gan nevar. Kurš te strādās? Jumzī, tā viss galīgi netīši ir, tad abi traktori būs jāmazgā normāli. Jā, te kaut kāds 22% jau ir iekši. Jā, es mās moka piekab. Piekrīt, ne. Labu krāsu es izvēlējos diskiem. Ko, gatavs kombaini? Vai tu esi gatava? Ev, man noslāpu, pa kuru laiku? Nā, šitam līnija rādās, nezinu kāpēc MTZ nerādījās. Kaut ko varbūt esi saspaidījis. Es loku stiet, lai nav tur baigais skaļums arī. Kombaini neuzmanās, viņš te citreiz brauc tā kā viņam pašam patīk. Man kaut ko uzgaidiet, man kaut ko mikrofons noslīdējis. Es jau pat nezinu, kur es var žurnāju. Nedaudz dievs kaut kāds video sanāks te kaut kādā pusretā, kaut kāds klusāks runājiens.
Es tev bišķi piestūmu, lai tu man te aizņēmusi visu vietu pie. Neesu pa tuvu, neesu pa tuvu. Vajadzētu iedot bišķi grīdā. Šādi. Vēl braucieni. Miskūzītā viens. Divi. Kādi trīs? Cerams, ka viņa paņems apgabraucot arī četras iedeļas. Un tad uz priekšu un apakar. Nu jā. Jā, arī tur paliks viens. Ejo, bet paga. Ā, man tikai pirmais, tāpēc es jau domāju 90% jau pilnu piekabu, bet nē, tas ir pirmais tikai. Pirmā iedara. Nu neesi bloķēts, kas tev ir kaut kāds? Kaut kā nav rītīgi uztaisīts, jā. Bez mazliet man gandrīz vai pašam būs jāķerās pārts pie modu veidošanas. Starp citu, jā, tur spēlē nāk līdzi programma, kur tu vari veidot modus. Jūs to nezināt, jā, jūs... Aha, skaidrs, šitas sākums, tas grūtākais. Vai otrai iedaļai, jā. Ja es pātru aizbraucu, viņš jau neņem. Labi, plēt. Es klūzīju pa valodu. Aiziet. Karoče, jā, tur ir programma, kur jūs varat taisīt arī mapes paši un modus tur pilnveidot un tādas lietas. Ko es izdarīju? Ne, to taustiņu nospēdu. Viss man baigi dīvains kombains. Šitā ar tā kādiem John Deere un tādiem man nav gadījies, o, šitā, ka viņš šitādus prikolus taisa. Nu, un kur tagad gribi? Taču nav nekā tevis ir nopļaus, jābrauc apakaļ. Nu, tu iedzinies, nu, cik tā āita, bļiņ. Nē, bābieši darbā nevar ņemt, jāņem večer. Saku, man pirms tam tāds problēmas baigi nebija. Viss gāja, kāpa sviestu, viss gāja. Pa limbaši piena sviest. Bet tagad kā bābietim kameras priekšā. Bābītim kā kameras priekšā jāstrādā, tā visu vairs nevar pastrādāt. Satraucās kaut ko. Jā, neizstāstīt to rītīgi, jā, kadrā spēlē tur nāk līdz tas. Tā kā programma, kur tu var modus taisīt, kā karti pats var taisīt, veidot.
Nu, protams, tur ir kaut kādai fiška arī jābūt. Pirmkārt, no datoriem jāsaprot un no tās programmatūras, bet nu, tur ir arī, man liekas, Steamā varēja. Ir video vai YouTube, kur tu vari noskatīties tie pirmie soļi. Kā tu vari uzsākt to mapi un kā tu vari taisīt kādu modu veidot un tā. Obligāti jāuzslēdz ātrums. Kaut ko ielagoja. Braucam. Jāpaņem lielāks līkums, lai var no smuki iegriezt. Opa, papā, jau aizķēru, pēc būtības jau aizķēru, jau viss tur ir rauzas. Bet labi. Necēs, knapi izmetā piekabieta cauri. Es tagad to piekrāmēju pilna krāva un tad viņam kā piepūtusies. Uzpūtusies tā kā beigta zivs. Griez un rāda viņš. Jūbūt jau pa tālu. Vai ne, normāli. Slēdzam pagriezienu ārā. Jā, un arī graudu lauki ir jau uzauguši. Jau tā kā vajadzētu kult arī graudus. Bet es domāju, ka tie graudi nedaudz pagaidīs. Un brauksim mēs mežā. Nu aizvedīsim, lai jau tās palētas tur tik ātri netais. Un tad kamēr mēs tos kokus atvedīsim, sazāģēsim, aizvedīsim un pa to laiku, kamēr viņi tur zāģēs tās palētas un viss pārējais materiāli, mēs nopļausim arī tad labību. Ev, čalīt, tev problēma? Pagaid, man liekas, ka es viņam collision sensors, nē, viss ir kārtībā. Šīt ir jānesās cauri, jo es uz vairākas reizes palicis. Domāju, ka te jāmeti mazākā ātrumā. Šitā. Man liekas, ne tur uzbraucu. Jā, atdūros kaut kur. Beli, es zinu, ka tu ļoti labi ej. Nedaudz jāuzgaida, lai krīt sākrīst ārā un tad lēnām braucam uz priekšu.
pēc tam ar... Ar Kirovecu izlīdzināsim to visu. Septiņcimnieku. Un jā, nu īstumā tad bedri apsies. Atskatieties, būs pilna no tā zāles lauka. No tā kukurūz lauka un viss. Neslāpēšu nos, kamēr nav aiztaisījies. Tagad. Labi, lai durvis paliek vaļā. Jums ir tagad tava kārta parādīt, ko tu spēj. Jā, reku, man septiņcimnieks. Apskatīsimies arī to. Kā jums labāk patīk? Tā, ka es no iekšas spēlēju, vai arī tā, ka no ārā rādu. No trešās personas, vai arī otrā šitā, no pirmās personas. Es jau pilnīgi jūtu, ka nevelk, neiet, bet iet. Rokās, 60%. Labi, kaut kā iebraucām. Tagad vajag saprast, nē, man vajag. Tagad vajag saprast, nu, uz kuru pusi man gāžās. Pareizi. Tev īsti nekas nebija. Nu jā, tad tas U burtiņš jāpaspaid, lai būtu. Jā, kā jums labāk? Tā, ka es no... iekšas spēlēju. Vai tagad no āra skatos. Man personīgi patīk gan. Ir situācijas, kur tikai no iekšas gribu. Jo, piemēram, šitā arī, kad es braucu augšā, man patīk, kā viņš tur... Traktors spolē ņemās, darās, tur nogrimst un pa dubļiem braucot sevišķi vispār un patīk, kā viņš tur grimst. Tā, pabrauksim šitos priekš, uzbrauksim vispār uz ceļa. Jo respektīvi mums šitos traktors vairāk nevajadzēs. Mums viņus vairāk nevajadzēs, tad mēs noliksim un iepirksim. Kaut ko izīrēsim, kaut ko iepirksim meža tehniku, jo mums kokus visu laiku vajadzēs. Nu un reku kāpam. Liels traktors. Kāpšu pa šito pusi. Klausās. Jūtat kādi zirga spēki. Šis ir baigais monsturs. Nu, ot šādi es salasu tajā. Ir ļoti grūti noturēt, lai viņš tur ietu taisni. Bet tas pirmsākums tāds ir. Tas ir pieļaujams. Un tad šādi es kaut kā lēnām izkaisu to visu. Un tad pēc tam saberu pa vietām, kurām vajaga. Un arī šito priekšiņu satīrīsim, jā.
Cik viņš te 94%? Nav īsti man ko daudz mīcīt. Baigi perfekt arī nemīcīšu pēc šitos lielos. Tos lielos pampaks vienkārši novāksim. Samīcīsim lai sotaks un blanketu pāri. Labi, es domāju, ka mēs tagad pavādāsim šitos. Pabārstīsim te pa visurieni. Te kaut kur gar māliņu arī vajaga. Šūpo jau nenormāli, ne? Šito modu es tikai nesen biju dabūjis, atradu viņu. Izskatās, ka viņš arī ir nu, labā stāvoklī, labi uztaisīts, pagatavots. Nav viņam nekāda tur baigie gļuka, neko nemetās. Nu, tagad vajadzētu šito nolīdzināt. Man tas shovel efekt mods ir uzlikts. Tad, kad tā viss pilns, tad viņš vienkārši štumj uz priekšu un gar malām. Man liekas, ka te bedri izrok. Šādā veidā, ja es palēnām garu. Galvenais ir notrāpīt to līdzenumu no iekšu sev. No iekšu skata tā grūti trāpīt. Nezinu, cik tālu tur to tās dakšas laist. Kā jūs darat? Tie, kuri spēlē un skatās, varbūt.
Ir taču tādi skatītāji, kas paši spēlē pareizi fermu un skatās, kā es to daru vai. Es pat nezinu, vai es pareizi daru, bet man kaut kā šitā taktika aizgāja un tad man patīk viņa. Tā, teiksim, man liekas, ka viņa ir sakārtota. Sakārtot savā veidā tā tehnika, kā es varu izlīdzināt bez šitām te visiem tiem ruļiem speciālajiem. Prosto vienkārši traktoru tehniku, rieps un skābarības dakšs, kas tev viss ir vienīgais pieejams un tev ir jauktais bedri. Nu, ko tu darīt? Nu, es nāku, man ir... Jā, otru redzējāt, bija pampaks iekrita un viss. Tad bišķi uzgaidīsim, piebērsim. Es pat ticu, ka šis kirovets varētu uzrāpties augšā. Pamēģināsim, nu aiziet. Tā viņš grib ieraksties. Labi, skatās, kā iet. Kā iet, ne? Kārtīgai tehnikai nekas nemais un netraucē. Tā, noņemsim vēl šito pampaku. Labi, tur nevaru piebērt. Paspaidīsim vēl pāršu pumpiņas. Tos pampakus, kas te ir. Jums jau patīk paspaidīt pareizi. Cik ir procentuāli? 100%. Ev, bet nevar būt. Kas par skaitli apskatīties? 740, tieši pa nullēm. Kā es tā trāpīju? Ne vairāk, ne mazāk. Nu, tad vēl šito nedaudz priekšiņa apvāksim. Bet nu, tad vēl izbrauksim. Baigi necentīšos saku to taisnumu dabūt, jo jāvāc tāpat viņa būs visa nos. Un. Saprot, tur būs smukāk, viss tas ir taisnāks un tāds. Tas nav vajadzīgs tur. Ne šoreiz. Tagad ir jānoņem obligātā priekša līdz noteiktam, teiksim tā līdz tām malām. Kur tā bedra sākās skābarības. Nu un vēl pavadīsim augšā kaut ko, jā, pabārstīsim te. Jo, kad paliek viņš pāri, tā ka noņem to blanketu nos, tad viņš tur negrib to tur ņemt augšā pašu siliģu, pašu skābarību tā, kas jau ir gatava.
tagad šitas priekšā, tad viņš to jāpaņem, tu tad atkal jānoliek malā un man tā jau bija, tāpēc es tā. Bet nu Kīrovets uz goda, jop, sveiš man. Iet rīt vai kociņu, kā viņš rūc. Reku vēl kaut kādi pampaki palikuši. Jā. Nu, ot šādi braucot jābūt ļoti uzmanīgi, jo viens... Viens tāds baigais kukurznis vai bedra, tad... Kīrovecam rati iekrīt un tev dakši ir lejā un tad viņš visu sagrāb un tad tev tur ir bedre un tad ir atkal viss ir baigā sauzās un tad tāds. Te to sākumu nevar baigi tagad mīcīt, tad atkal viss redz kā viss uz leju nāk. Galvenais ir visu novākt, šitos sīkumus novākt. Jā, kāpēc detešku neņēmu? Neņēmu tāpēc, kad viņš... Nu, viņš būtu man tikai kā buldozers un viss. Bet ar šito es varu vismaz te sev sūdus sakrāmēt. Es viņu varu kaut ko lādēt. Viņš man ir īstmā daudz noderīgāks. Kīrovec. Nu, pirmkārt jau tā motorskaņa. Kā viņš dzied? Pareizi. Pilnā katuškā augšā, lai iet. Nu ko, es domāju, ka blanka turētu likt virsū, ne? Paņemsim vēl bišķi šito. Kas pa darbiņu izdarītu. Opa. Nu kas es, kas pa malāci Andruhu? Tagad vispār līdz pāri ceļiem viss ir. Baigais mūžiks. Nu, atbūs ko gotiņam rīte. Un tagad hopā blanketu. Kas jāspieš ēru burtiņš? Jā, nu redzēt, nedaudz pārpalikt. Tūlīt šito savāksim. Jo es, kad viņu noņemšu nost, tad viņš man negribēs. Negribēs, tur būs tāds baigie pampaki un viņš tur negribēs. Normāli man strādā, ņem to. Sileģi. Tāpēc izdarīsim to, lai... Nu, šitā, lai pasmukāk.
Neko, un šito varēsim vest kaut kur, nezinu. Nogāzīšu malā varbūt kaut kur. Nu redz, mīļie draugi, skatītāji. Šito darbu esam izdarījuši. Eku procents, procents jau aiziet. Nu vat, un šitā vajadzēs kādu brītiņu, kamēr te viss aizies. Kamēr šitas viss man te fermentēsies. Tad mēs brauksim īstumā darīt. Taisīsim malku, jā. Malku ne, bet baļķis zāģēsim. Nu vat, tur man arī ļoti īstumā laba tehnika padomā. Varbūt, ja jūs jau zinat, kas varētu būt Harvesterā vietā un kas varētu būt forwarder vietā, jūs varat uzrakstīt komentāros. Varat minēt. Tālūk, jā. Labi, skatītāji. Paldies jums, kad bijāt piepalīdzējāt, skatījāties. Visu labi, jā, un šitā dubļu peļķi baigā īsmā. Braukšu traktošu mazgāt. Čiviriju.